stāvam vienmēr esam iesēdušā, sastīti zem sevis, galva šādi atpakaļ, krūtis vaļā, tālāk repu viena poza, otra poza. Karina, samainieties ar vietām. Mainieties. Tātad, mums bija viena un otra. Tālāk, astotniekus darījāt šos te? Jā. Jā, tālāk resku. Paceļam kāju, nolaižam astīti, galvo uz leju. Atlaižam, arī elpu atkal nofiksējam. Jā, ar abām rokām atķeram pārējām uz otru pusi. Šeit savādāk mūriņi strādā uzreiz. Plēci atpakaļ. Un atkal nostājamies un bēc tāpat. Tālāk. Tā, tas ir. Tālāk mums bija vingrojums. Atkal iesēžamies. Nākamais kops. Un kopā. Un grozamies. Lēci grozās, viss grozās. Labi, tagad nākamais čūskiņa stāvus. Tālāk nākamais mums bija bumbiņa. Oranža. Nē, sarkana. Sarkana, ielaižam sev iekšā. Sarkanas rokas, pieliekam klāt augšā dzeltenas, apakšā zilas rokas un sākam pustināt viņas. Sarkanās iet pa priekšu, pārējās atpaliek, uz tam dzeltenās iet pa priekšu, pārējās atpaliek un zilās iet pa priekšu. Pārējās atpaliek. Tātad mums ir hop. Tā bija pēc tam ar kociņam strādājāt, jā? Katra roka sava. Trīs rokas mums ir un grozam tagad šo te visu daļu. Priekšā mums bija, pēc tam mēs nonācām līdz krokodilam. Šeit mēs tātad zīmējam astotnie. Ir. Tālāk paņemam vēl rokās. Šeit mums jāaizliek aiz muguras. Un tagad mēs varam sevi vaļā. Esam iesēdušos un varam krūts rajā un vaļājā. Ja kakls atpakaļ. Un uz otru pusīti. Jā, tagad nostājamies šeit. Un sākumā mums ir saliekta kāja, vēzējam viņa. Ar vienu ar otru, un pēc tam mums ir taisna kāja. Atcerties, jā? Ar izliekumu uz atpakaļ. Jā, malacis. Un tagad krokodils. Nostājamies četrrāpus. Jā, jā, redzu šādi. Tātad galva brīdze staigā un pēdiņa nostiepta. Un sākam bēzienus.
deguns pa brīdi iet. Pēdiņa nostiepta. Atbrīvojiet galvu. Jā. Virsniņu grozes atbrīvojam, jā. Lupatiņa, pilnīgi lupatiņa, jā. Vai jūs mājās darat četrākus tos vingrojumus? Musulmaņu poza un kūlenītis. To dara. To visu zinat, kā darīt. Jā. Bet to var parādīt vēlreiz to kūlenīt, kas viņu pareiz darīt, kas tam ar kaut ko galvu kur, parādīt. Kur balta lupatiņa iedo, Karina? Kājas platāk, liekas, lai jums ir ērti. Un jūs esat ļoti saspringti plecos. Tūlīt parādīšu. Jā, kaut kā lai pareizi. Tātad vispirms šeit nostiepts viss. Apķeram galvu. Šeit atbrīvojās pleci. Tas ir tas, kas vajadzīgs. Ja jūs šitā saspringti darat, ja? Nā, no jums neatbrīvojas. Jums šeit spriedze ir milzīga. Atbrīvojat. Šādi platāk un sākat zīmēt. Tālāk galviņa. Noliekam viņu no šīs pozas. Hop, austiņu uz leju. Ribiņas uz to pašu pusi. Un nofiksējam. Atbrīvojam plecus un sākam zīmēt. Ja? Uz vienu zotu pusi, tad musulmaņu poze ir šī, un nedaudz varat pacelt šo vietu uz augšu. Un stiepies ar vienu, ar otru, lociņu ar abām, galviņa brīva kā lupatiņa, viņa nedrīkst jāsprincināt. Nu, es to paši tā, nē, nē. Tas ir pareizi, bet vajadzētu pielikt slodzīti klāt lielākajā. Ja? Ja jūs tā arī varat darīt, bet ja jūs pacelsiet pēcpusīti, jā, un šādi, un vēderā jums iet tā kā koks iekšā, jūs paceļat muguru saizmuguru uz augšu. Jā, un stiepaties rociņā. Jā, galva brīva, galva nedrīkst saspriedzināt. Jūs nosprūstojat uzreiz visu pusu. Tas ir pilnīgi kā likums apzinātībā, jā, jau reiz iekšā, jā. Шарма, пожалуйста.